Ik gadu novembra otrā otrdiena ir svinama kā sociālo darbinieku diena, kad daudzviet Latvijā saka paldies par darbu, kas ienes cerību situācijās, kad bezpalīdzībā nolaidušās rokas un šķietami nav vairs pie kā vērsties pēc palīdzības. Prieks ir par to, kad tu vari ne tikai, kā saka, materiālu palīdzību sniegt cilvēkam, bet atrisināt varbūt liekas, ka brīžam neatrisinātu situāciju, kuru viņš arī pats nevarētu atrisināt, un tad tu domā, ka nu redzi, cik labi ir padarīts darbs. Pēc pamatprofesijas Anita Dagnija Glaudāne ir ķīmiķe. Mūžu pavadījusi dzimtajā Mārcienes pagastā Madonas novadā, bet kopš 90. Gadu beigām strādā par sociālo darbinieci. Kad laikiem mainoties izputēja ķīmiskā rūpnīca Airisols, pati kļuva par bezdarbnieci un izbaudīja, ko nozīmē palikt bez darba ar trim skolojamiem bērniem. Gribētos, protams, lai cilvēkiem būtu darbs un lai mums būtu varbūt mazāk to klientu, tādu, kas prasa materiālo palīdzību, ja tieši, bet lai viņi citu palīdzību arī sajustu. Tagad Anita ir apgūsi nepieciešama augstāko izglītību sociālajiem darbam, turklāt pašas dzīves pieredze ļauj labāk izprast tos, kuri nonākuši grūtībās. Anita uzsver, ka sociālais darbinieks nav tikai pabalstu dalītājs, daudzreiz palīdz cilvēciska izrunāšanās un uzklausīšana. Reizēm ir tā, ka cilvēkam pietiek arī tikai ar to, ka viņš parunājas, izklāsta savu, kā saka, sāpi un arī pats tajā pašā reize atrod to risinājumu sarunā. Un pēc tam, kā tad es to neiedomājos pats, tāds tas darbs ir un sevišķi ļoti gaida vecie cilvēki, jo viņiem jau galvenais ir izrunāties, izstāstīt kaut ko un uzzināt arī jaunu to, kas notiek gan pagastā, gan arī novadā. Sagaidot aroda svētku, Sanita kopā ar citiem kolēģiem pulcējas novada centrā, kur tiek pateikts paldies par darbu, ko nevar izmērīt ne stundās un negulētajās naktīs, kur nu vēl atalgojumā, kas nesasniec pat 300 latus pirms nodokļu nomaksas. Lauku darbiniekiem ir ļoti neadekvāti novērtēts, jo viņi dara visu. Ja pilsētās ir darbinieki pa jomām, teiksim, speciālisti darbam ar ģimeni ar bērniem, speciālisti darbā ar pieaugušām personām, aprūpes speciālisti, tad laukos, lauku darbinieki šo dara visu vieni. Viņiem ir jāpārslēdzās no vienas situācijas otrā, un atalgojums nu, ir ļoti neadekvāts. Sociālie darbinieki atzīst, ka pārāk lielu daļu laika aizņem birokrātiskais sloks. Mazāki papīru kalni ļautu vairāk laika veltīt dzīvām sarunām ar cilvēku. Ļoti daudz no mūsu darba aizņem papīri, jo citādāk jau mēs nevaram pierādīt to savu darbu. Ir jābūt pēc notiekumiem sagatavotiem visām apsekošanām, izziņām un lēmumiem un visam kaut kam gribētos vairāk strādāt tieši ar cilvēku. Ir dažādas prasības, pie tam augstas prasības sociāliem darbiniekiem ir izvirzītas. Un darbs ar cilvēku it kā paliek otrā plānā. Es gan arī gribētu salīdzināt ar ārstu, kuram arī ir dokumentu gūzma, un tas cilvēks ir otrajā plānā. Man pašlaik sāk izskatīties, ka arī sociālajā darbā šī ir viena no problēmām. Papildus līdzekļus ļautu piesaistīt arī Eiropas fondi, taču pašlaik tie pieejami vairāk valsts pārziņā esošajām iestādēm. Žēl, ka nav pieejami Eiropas struktūra fonda līdzekļi tik, cik tas būtu vajadzīgs, jo arī šobrīd Republikas mērogā tiek risināts jautājums par to, ka valsts sociālās aprūpes centriem it kā vērsies vaļā Eiropas fondi un pašvaldību pansionātiem tā kā ne. Taču līdzās rūpēm šodien priekšplānā izvirzās gandarījums par paveikto, prieks par kolēģiem un dienas izskaņā, kopīgs brauciens uz izrādi Rīgā.